Drīz būs jau 20 gadi, kopš Ventspils novada pagastu ļaudis, sākoties rudenim, dodas viesos uz pilsētu. Tiek rīkota pagastu diena. Tie ir svētki ar dziesmām un dejām, ar amatieru kolektīvu priekšnesumiem, ar visdažādāko lauku labumu un rokdarbu tirdzniecību. Tā ir diena, kad vienu vietu saplūst cilvēku straume gan no Ventspils pilsētas, gan laukiem, lai kopīgi baudītu brīvdienu. Arī Kurzemes televīzijas filmēšanas grupa iejuka priecīgo cilvēku pūlī, kas pagastu dienā šoreiz pulcējās Ventspilī Reņķa dārzā. Katrs pagasts bija parūpējies par savu piedāvājumu noformējumu, un neviena vien apmeklētāja uzmanību piesaistīja siena zārdi, kuros izvietoti dažādi rokdarbi. Šogad Vārves pagasts nolēma, ka mēs nāksim piedāvājumā uz pilsētu ar siena zārdiem. Mums nebūs galdu, mums visa ekspozīcija tiks izvietota siena zārdos. Meklējām, nebija viegli atrast mūsu laikos siena zārdus, bet pateicoties atsaucīgiem saimniekiem, mēs esam sameklējuši siena zārdus, kuros mēs piedāvājām apskatīt un iegādāties Vārves pagasts piedāvātās produkcijas. Tieši šeit ir Zūru muzeja vadītājas sarūpētās zaptes, želejas un sīrupi no paša dārza audzētiem produktiem, kur arī visa ietirgotā naudiņa tiks novirzīta Zūru muzeja vajadzībām, attīstībai un kādu eksponātu iegādēji vai vēl kādām tādām vajadzībām, kas varētu būt pa labu Zūru muzejam. Un kas varbūt ir visvairāk nepieciešams Zūru muzejam? Zūru muzejam ir nepieciešams ļoti daudz, kas tas, kas Vārves pagastam vispār ir ļoti nepieciešams telpas, kur palikt. Aizrautīgais stāstījums saistīja uzmanību un nolēmām, ka jāapciemo Zūru muzejs un tā saimniece Viktorija Rebuka. Zūru centrā var iebraukt pa vairākiem ceļiem, bet galvenais, protams, ir šis – pa majestātisko aleju. Viņa ir visgarākā dubulta aleja Latvijā. 2016. Gadā ir izdarīta inventarizācija un uzmērīts alejas garums no Muižas līdz vecajām Kuldīgas zviedru ceļam, pasta ceļam. Un šī te aleja ir stādīta divās reizēs. Pirmo reizē ir pirmā rinda iestādīta un ap 1904. Gadu ir iestādīta otrā rinda. Nepareizi uzskat, ka šī ir liepu aleja, būtībā tā ir jaukto koku aleja. Šeit starp ir pat viens ozols. Būtu netaisnīgi nepieminēt Zūru muižas ēku, kura celta 1853. Gadā. Šobrīd tā ir privātīpašums, tādēļ palūkojāmies uz to vien no attāluma, bet arī muižas vēsture Viktorijai zināma kā ābece. Līdz agrārai reformai muižā valda grāfi Lansdorfi, pēc tam viņa pēcnācējas baronese Bukolta un pēc tam viņas vīrs Verners Bukolts, kuram pieder Leču muiža. Pie agrārās reformas muiža tiek izrentēta. Un pirmais rentnieks ir Henkeļa kungs, un pēc tam Grīnvalda kungs. 38. Gadā muižā iekārto lauksaimniecības skolu. Lauksaimniecības skola šeit darbojās līdz pat 1997. Gada 2. Janvārim, kad skolu slēdza. Īslaicīgi šeit bija Sija Ventas krasts, tad bija invalīdu biedrība. Un vēlāk šo te ēku nodot privatizācijai. Vēlāk ēkai vairāk kārt mainījušies īpašnieki, un tās tālākais liktenis nav paredzams. Tomēr ar novadpētniecības ekspozīciju tā saistīta vistiešākajā veidā. Te tiek saglabātas liecības par muižas ziedu laikiem uzplaukumu. Nu, jūs atrodaties Zūru centrā, un jāsaka, ka katram stāstam ir sākums. Un mēs savu stāsta sākumu sākam ar 1806. Gadu, kad grāfs Johans Lansdorfs konkursa kārtībā nopērk Zūru muižu. Un tad sākās šie visi notikumi, par kuriem mēs stāstām. Zūru muižai bija 7 dīķīši, bet šis nav Zūru muižas dīķis. Tas ir izraksts krietni vēlāk, tad jau, kad šeit ir lauksaimniecības skola. Un atrokot šo te dīķīti, vienā malā mēs varam redzēt muižas veco melorācijas sistēmu. Tā ir koka drenas. Muižas stākums stāsti varētu sāksties ar to, nu, ja pie manas būtu atbraukuši bērni, tad man palīdzētu rūķītis. Un rūķītis dotu pirmo uzdevumu.
te ir akmeņi, atrodiet akmeni, kurā ir iekalts Zūru muižas robežzīme. Tā ir maza saulīte, vidū punktiņš ar četriem stariņiem. Un šis ir tas robeža akmens. Un šis ir robeža akmens. Interesanti, ka šāds robeža akmens ir uzlikts arī grāfa kapu vietā. Un nostāsti stāsta, ka zem tā akmens ir glabāti grāfa suņi. Un tur tiešām ir tāds akmens arī ar šo pašu zīmi. Ratnīca ir lauksaimniecības skolas galvniecības darbnīca. Muzeja sāk jau veidot 1996. Gadā. Tās vadītāja bija lauksaimniecības skolas pasniedzēja Inta Vecvagare, un tad viņi izvēlējās arī šeit ieiet kā muzeja vienā no telpām. Laipni lūdzu, patumš! Šajā koka ēkā izvietotā ekspozīcija izveidota no Zūru, Vārves, arī Užavas un Ziru pagastu iedzīvotāju atnestajām lietām. Viss izkārtots tā, lai varētu demonstrēt, kā senatnē veikti konkrēti darbi. Tā arī radies stāsts ar nosaukumu No šķiedras līdz audumam. Šeit mēs rādām visu procesu, kas saistīts ar vilnu. Grāfs Landsorps ir viens no pirmajiem, kas Kurzemē ieved merīnaitas. Un atšķirīgi ar merīnaitām, Kurzemē ienāk arī sarkanais āboliņš, jo aitas ir zolīdi jābaro. Nu un tad mēs arī rādām nemazgātu vilnu, mazgātu vilnu. Kā vilnu var sakārst, tātad, ja mēs paņemam rokā un pakāršam, tas nemaz tik vienkārši neizdodas, jo ir vajadzīgs diezgan liels spēks. Tad mēs vērpjam, šķetinām, tītaviņās notinām no spoles un arī izveidojam kamoliņu. Un šeit mēs arī redzam dažādus mērus, lauku cirkuli, olekti, pie kam olekts ir bijuši dažādos garumos. Vidzemē olekts ir bijusi garāk, Kurzemē īsāka. Žīds brauca uz Vidzemi, nopirka vadmalu un Kurzemē pārdeva. Tā ir arī komerclieta. Dažāda veida, kā mēs, protam, mazgāt veļu. Nu, nevienam īsti tā skaidrs nav. Nu, kā šādu veļu sknaģīti var piekniet? Pie auklas tātad kādu drēbes gabalu. Visi saka, ka kritīs nost. Nu, neesam mēģinājuši. Vajadzētu kādreiz pamēģināt. Tāda knaģīša mums ir ļoti daudz. Veļas rullis, kā mēs rullējam veļu. Atšķirībā no citiem gadījumiem, kā vēstures avoti vēsta, kad cilvēki aizpagājušajā gadsimtā dažādus jauninājumus uztvēruši ar aizdomām un neusticību, grāfam Landsdorfam ir veicies. Zūrās ieviestās pārmaiņas iedzīvojušās. Atšķirībā no daudzām lietām, šīs lietas, viss, kas jaunais ienāca, grāfs Landsdorfs ļoti labi prata pasniegt zemniekiem. Tad, kad mēs runāsim arī par cukurbiešu audzēšām cukurbietēm, viņš dalīs sēklu visiem un uzpirka pa labu cenu. Ar vienes bērniem pajautāju, cik sver kilograms graudu un cik sver kilograms spalvu. Kurš tad ir vieglāks un kurš ir smagāks? Un ko viņi atbild? Protams, ka spalvas ir vieglāks, tas nekas kā kilograms. Te rūķu darbnīcā kopā ar apmeklētājiem tiek arī mīcīta mīkla un cepta maizīte, kopīgi izejot ceļu no grauda līdz maizei. Redzami greznie muižas trauki un visapkārt izvietoti visdažādākie darbarīki, kuri bijuši svarīgi mūsu senčiem. Savs stāsts ir par skroderu amatu, arī par to, kā agrāk un dažviet vēl tagad laukos skābē kāpostus. Bija kungs, kas pats ir uzņēmējs, kurš nodarbojās ar galvniecību, un viņš gan bija krievu tautības, un tad viņš ļoti izbrīnījās, jo kas ir slīmests, viņš tiešām nezināja. Jo slīmests mēs saprotam kaut ko citu, nevis darbarīku. Tā ir vieta, piemiņas vieta, mēs teiktu, grāfam Landsdorfam. Tie ir graudi, viņa klēts atslēga, tās ir aitas, cirklis, tātad ar ko cirpa aitas, cukurgalvas, ar ko ražoja cukuru un, protams, naudas maks. Viktorija Zūru muzejā strādā nesen, bet dara to ar aizrautību, novērtējot iespēju nepārtraukti uzzināt ko jaunu. Protams, dažādu faktu izpētē tiek ieguldīts arī daudz sava brīvā laika. Man pašai ļoti interesanti. Es neesmu vēsturniece, un es šajā muzejā esmu otro gadu.
tikko man ir otrais gads. Un man katrs atklājums ir kaut kas jauns notikums. Nu, piemēram, vakar es skatot par Rūras mužu stāstus, es atradu dokumentu, kurā ir pieminēts mans vecais tēvs. 19. Gada notikumi Zūrās, kur viņš ir kā šķūtnieks bijis, un mums ir bijusi cilvēka apšaušana, un viņš to ir vērojis no malas. Kamēr es dzīvoju, nu, tas bija padomu laiks, nekad netika pieminēts, ka viņš to ir redzējis. Ja? Es visu laiku domāju, nu, piemēram, Vizma Belševica savā grāmatā Bili raksta, ka Zūru barons brauc pāri pārceltuvei, ka viņš tur vecais tēvs ir četrus zirgus iejūts, kamēr Zūru barons tikai divus. Un es sāku domāt, nu, viņi nekļūdās. Un te taču bija grāfi. Bet grāfi jau nedzīvo mūžīgi. 1904. Gadā un 1905. Gadā visa grāfa Landsdorfa, gan sieva, gan meita, tiek apglabāta Zūru parkā. Un barons Bukolts ir precējis grāfa Landsdorfa meitu. Un viņš pārņem valdīšanā Zūru mužu, tātad barons. Šeit es sakārtoju naudiņas. Bija naudiņas no iepriekšējiem muzeja vadītājiem. Un tad, kad es sāku viņas izkārtot pa gadiem, tad var redzēt, kādas naudiņa bijusi 19. Gadā, juku laikos vēl, kamēr kara laikā kādas naudas ir darbojušās un bijušas. Un varbūt visskāpīgākais pārsteigums man bija tas, ka es izlasīju, ka 1939. Gadā puse no Latvijas bankas jau izvest uz Krieviju. Tas bija tāds sāpīgs moments. Tā, kas ir šī pa telpu? Te ir arī interesanti. Šī ir otra telpa, kurā mēs esam izvietojuši lietas no Zūru muižas. Jāsaka godīgi, šis pat tiešām ir Zūru muižas saimes galds. Nu, jūs redzat, kā laika gaitā viņš ir apskādēts, bet nākošgad viņš būs skaists. Un varēsim pasēdēt pie Zūras muižas saimes galda. Te aplūkojami dažādi dekoratīvi elementi no muižas, arī podiņi no krāsnīm, mēbeles, dvieļi, kas lietot ikdienā vai godos, ir arī virtuves stūrītes ar pavārnīcām. Vai ir ziņas šie mēbeles, podiņi, vēl kaut kādi darinājumi? Tie ir vietējo meistaru darinājumi vai viņš arī ieveda tā kā citi tur no Vācijas? Piemēram, Naglas, viņam ir pašam savs kalējs, viņam ir sava ķieģeļdarbnīca, viņam ir arī savs zeltkalis, bet podiņi ir lielākā daļa ievesti no Holandes. Bet es priecājos par katru lietu, kas man ienāk šajā te telpā, un pagājušā gadā, piemēram, man atnesa šo te čemodānu. Burvīgs koka čemodāns ar Latvijas pilsoņu komiteja. Bet šim čemodānam vēl nav stāsts, jo atradējs viņu bija atradis kā izgāstuvē vienkārši, un mēs vēl neesam izzinājuši no kurienes, kāpēc viņš ir Zūrās nokļuvis. Ratnīca ir tikai pirmā ēka, kurā izvietotas senatnes liecības. Dodamies uz nākamo vietu. Nu tātad, kas atrodas šajā ēkā? Šajā ēkā mēs glabājam lielos darbarīkus, lielās lādes un arī darbarīkus, kurus lietoja Zūru muižā. Laipni lūdzu! Tātad ecēšas, arkli, lādes, lielās naudas, graudu lādes. Bērniem ir skaidrs tikai viens. Redzēt, tur ir tādi ratiņi, ar kuriem kādreiz veda maisus. Viņi man saka rimčika ratiņi. Pārējie darbarīki ir sveši. Pārējie darbarīki sveši. Zirņu kratīklis. Nu, atgādina šūpulīti, vai ne? Bet vajadzēja nevis šūpināt, bet kratīt. Tāpēc arī sauc pa kratīkli. Jo tā tikai tos gruzīšu varēja ārā dabūt. Vai labības tīrāmās, vētījāmās mašīnas, arkli. Tur ir arī rindstarpu irdinātāji, jo audzēja ļoti daudz cukurbietes, tātad mums ir arī tādas lietas. Tā ir muižkunga jājam pātadziņa. Tātad viss caur tā ir no ādapīta. Un redzēt, te ir arī jau nu, vec un veca, bet ļoti skaista.
Tomēr arī tagad mēs vēl nebūtu neesam aplūkojuši visu ekspozīciju. Nākamajā ēkā tiek izklāstīts kāds stāsts, kurš aizsācies tālajā 1838. Gadā. Grāfs Lanzors ir pirmais, kas Latvijā ražo cukuru no Latvijā audzētām cukurvietēm. Tajā stūrītī ir raksts, kurš ir publicēts 1838. Gadā Latviešu avīzē, kurā mēs varam izlasīt, ka pat tiešām godīga lasītāja var uzzināt, ka grāfs Lanzors ir sācis sēt cukurvietes un no Vādzemes ieradies meistars, kas to pabrīķi ir ierīkojis. Tātad formiņai šeit ir caurumiņš, tā tiek uzlikt uz tapiņas, sīrups tiek ieliets, kad sīrups ir sastindzis, paceļot uz augšu liekais šķidrums notek, un tād cukura galvu izmer ārā, iegūstot tādu formu, ar āmuriņu knik-knik-knik sasitot, gabaliņos tika sūtīts gan uz virtuvi, mūžas virtuvi, gan uz krogu. Nu, un šī te formiņa tā tad ir aplikta ar koka līstītēm, vienkārši tāpēc, lai nedegtu rokas karstumā viņā. Kā tad šīs cukurbietes iedzīvojās šeit kurzemnieku saimniecībās? Grāfs Lanzors apsēja pirmās cukurbietes apmēram 100 pūrvietes. Viņš savas šīs cukurbiešu sēklas dala visiem saviem zemniekiem, zemnieka audzē un par labu samaksu arī iepērk. Avīzē arī tas ir fiksēts, ka ir tā. Nu, katrā ziņā cukurbiešu ražošana bija diezgan sarežģīta lieta, bet tas, ka Latvijas cukurs ir bijis ārkārtīgi vērtīgs un pasaulē iecienīts, liecina, ka 1937. Gadā Parīzē Latvijas cukurs ir saņēmis Grand Prix. Cukuriņš tātad bija gabaliņos, un tā, lai to sadalītu, tātad mums vajadzēja stanziņas, nevis karotīti vienkārši. Ekspozīcijā ir atainots, cik gan daudzveidīgs var būt cukurs. Mazākajiem apmeklētājiem ir iespēja improvizētā laboratorijā pētīt, vai cukuram nav citu vielu piemaisījuma. Šī cukurgalvas ekspozīcija kļuvusi par Zūru muzeja lepnumu. 2017. Gadā par šo stāstu saņemta īpaša balva – Kurzemes turisma asociācijas balva Lielais Jēkabs nominācijā Dižais Kurzemes eksponāta stāsts. Šī balva nāca ļoti negaidīti. Šīs ir pateicoties Ingas Almals, kur strādāja Turisma informācijas centrā, kādreiz ieteikumam. Viņa bija mūsu muzeju ieteikusi šai balvai uz eksponātu stāstu, bet bija tā, ka muzejs jau vairākus mēnešus bija bez muzeja vadītājs, bija kā atdots makā kultūras darbinieku rokās uz pagaidu, pārvaldīšana līdz mēs sameklēsim jaunu muzeja vadītāju. Un tieši bija pirms pāris dienām Viktorija bija piekritusi beidzot, jā, ka nu viņa nāk strādāt, kad nāk šis piedāvājums. Man piezvana no Tālas turisma informācijas centra un saka, ka viņa gribētu veidot sižetu priekš par eksponātu stāstu, vai mēs jā, varat, man tād, saka, a, kad? Tā ir pirmdiena. Trešdiena. Iznāca tā, ka burtiski, nē, iznāca nākamās dienas pēcpusdienā jau, ka viņi bija gatavi braukt pie mums un stāstīt. Katrā ziņā pirmais izaicinājums bija tāds, ka no visu mūsu lielā piedāvājuma klāsta atrast un izdomāt, kurš būs tieši tas stāsts, par ko mēs veidosim sižetu, jo piedāvājumā ir ļoti daudz iespējas pastāstīt. Nu, tad nāca tā ideja, ka ja jau tas cukurs mums ir bijis pirmiem, nu, tad lai būtu šoreiz par cukuru. Nu, tad sadarbībā ar Viktoriju, tad viens dienas laikā mums tika sameklēta gan cukurbiete, kas nebija tik viegli izrādāts, lai mums būtu. Un papildināja, mums jau stāsts par cukuru bija ar visām cukurgalvām, bet nu, šis stāsts tika papildināts un uzņemot no Talsiem šīs muzeja meitenes. Nezinu, ar ko man izdevās viņas paņemt, bet viņām šis stāsts par cukuru tik ļoti patika, ka mēs tikām pie šādas brīnišķīgas balvas,
Un šī balva bija tas iesākums, tas pamudinājums, ka tā tad tas cilvēkiem interesē. Un tas cukurs ir salds ne tikai tādā nozīmē, bet arī salds un interesants uz izzināšanu. Un nu mēs atgriežamies pie stāsta ievada par Zūru muzeja vajadzībām, kurām pagastu dienas laikā tika vākti līdzekļi. Iepazīstot visu apjomīgo ekspozīciju un apstākļus, kādos tie atrodas, kļūst skaidrs, ka realizējot dažas ievārījuma burciņas Viktorijai neizdosies mainīt situāciju. Tomēr pajautājām, kā tad veicās ar tirgošanos pagastu dienā Ventspilī? Ievārījums vienkārši tāpat tāpēc, ka man ir pašai savs augļu dārzs, raža šogad ir bagātīga, un lai uzņemtu ciemiņus, mums ir vajadzīgi dažādi produkti. Un produktu iegāde neiekļaujās nekādu budžetu rāmjos. Viktorija stāsta par cukuru, kur izmanto kopā ar mazākajiem muzeja apmeklētājiem darinot cukurgailīšus, lai iepazītu cukura pārvērtības, arī par miltiem, kuri nepieciešami maizes cepšanai. Līdzekļi šiem mērķiem tiek savākti, rakstot projektus vai arī šādi, sniedzot personīgo ieguldījumu, jo šis darbs viņai kļuvis par sirds darbu. Muzeja lielākā bēda ir šobrīd, ka šos telpas nav piemērotas eksponātu glabāšanai. Mēs nevaram nodrošināt vienmērīgu temperatūru, mitrumu procentu, un līdz ar to daudzi eksponāti, kuri ir izvietoti ratnīcā vai vāgūšu telpā, nu, zināmā mērā iet arī bojā. Mēs esam vienu daļu tāpēc pārnesuši šeit uz kultūras centru, kur paldies kultūras organizatorei man ir iedalītas divas telpas, kurās es varu strādāt un savus materiālus glabāt. Ne tikai pagastam, bet es domāju, ka visam novadam. Šī ir ļoti vajadzīga un vērtīga lieta, jo tas ir viens no turismu objektiem, kur cilvēki daudz brauc un skatās. Un man liekas, viss, kas ir saistīts ar vēsturi, tas mums visiem ir ļoti nepieciešams. Tagad ir sevišķi mūsu interneta laikmetā, kad bērni vairs neatcerās daudz ko tādu, tad atbraucot pie mums, un arī viņiem, ja ir iespēja to praktiski apskatīt, jo arī mēs tomēr ekspozīcijas telpās, viss, kas atrodas, mēs pozicionējam sevi kā nevis tikai skaties, bet arī droši ņem, dari, izmēģini. Es domāju, ka mēs esam ļoti, ļoti vajadzīgi. Vai ir cerība, ka muzejam būs telpas? Vispirms mēs ļoti ceram, ka kultūras namam būs telpas, jo Vārves pagasts ar savu lielo teritoriju un daudziem iedzīvotājiem ar kuplo kolektīvu skaitu ir bez kultūras nama. Šī telpa, kur mēs atrodamies, ir vienīgā kultūras nama zālīte, kurā nav piemērota gan nu, nevienam tādam kārtīgam pagast pasākumam, kur nu vēl lai uzņēma ciemiņas. Jo, un tad, ja mēs tiksim pie kultūras nama, tad arī mēs ļoti ceram, ka tiks arī muzejs pie telpām. Ventspils novada vadība Vārves pagastā iecerējusi uzbūvēt jaunu kultūras namu, pēc kura atklāšanas šīs telpas varētu pilnībā nodot muzeja vajadzībām. Vai tas izdosies? To rādīs laiks.